Pagājušās nedēļas nogalē savā starpā tikās divi skaļi vīri, ar kuriem faktiski kaut kāds sakars arī bijis Mairim Briedim, jo bija domāts, ka ar Tony Bellew nāksies cīnīties arī Mairim. Nu nekā, viņš izvēlējās par savu pretinieku Davidu Heju, pārgājus smagāku svaru kategoriju un izcīnīja uzvaru, lai gan liecinieki teica, ka nu tik labs jau nemaz nav viņš bijis. Nu jā, daudz saka, Bellew esot bijis vājš, bet vēl vājāks esot bijis Davids Hejs un arī atsaukšanas internetā, ko nācās palasīt arī Twitter kontos, kad nu, eksperti izsakās, ka nu, viens no tādiem vājākajiem pretendentu mačiem un ka ir jāmainā šai boksa vidē. Un mums prieks, ka pie šīs vides savu ar tev dod šīs vīrs, mūsu latvietis Mairis Briedis. Jā, un par Bellew viņš šobrīd vairs nedomā pilnīgi nevienā brīdī un gatavojas 1. Aprīļa cīņē, kas notiks Dortmundē pret Mario Huku. Šobrīd Mairis iet 10. Vakarā gulēt, trenējas 2-3 reizes dienā, sparingo 2,5 stundas dienā šonedēļ. Ir sākušies arī sparinga treneņi, un tieši tāpēc Latvijā ir ieradušies arī sportisti no Baltkrievijas, no Ukrainas. Nākamnedēļ būs klāt vēl nākamie. Jā, bet pats svarīgākais ir tas, ka Mairis Briedis ir iemantojis skatītāju un arī pat mūsu žurnālistu cieņu un apbrīna ar to, ko dara un lauž savu ceļu lielajā boksa pasaulē, kaut vai viens skaitlis. Nu jā, šobrīd jau 500 cilvēki pieteikušies doties uz Dortmundi klātienē vērot Maira cīņu un organizātori liekas, ka nu, vismaz 1000 latviešu tur uz vietas klātienē šo cīņu noskatīsies.